Jēkabpils agrobiznesa koledžā pulcējās topošie grāmatveži no 5 Latvijas izglītības iestādēm, lai pierādītu savas spējas un zināšanas konkursā gudrais grāmatvedis. Ideja par šādu sacensību starp izglītības iestāžu komandām radās Jēkabpils agrobiznesa koledžai, un pirmais konkurss norisinājās 2015. Gadā. Katru gadu kāda skola rīko šo konkursu pie sevis. Nu, un šogad bija atkal kārta pie mums rīkot konkursu gudrais grāmatvedis. Tas mērķis, protams, ir pirmām kārtām jau šī sadarbība starp izglītības iestādēm, gan mums skolotājiem, gan arī audzēkņiem savā starpā sadarboties. Nu, protams, arī, ja konkurss, tad ir jāpārbauda arī šīs profesionālās zināšanas tiek novērtētas jauniešiem, ko viņi ir ieguvuši mācoties. Nu, arī tāds radošums, jā, kad grāmatvedim ir jābūt ļoti radošam, un man liekas, ka šodien jau viņi savos mājas darbos parādīja, ka viņi spēja būt radoši. Katra komanda prezentēja mājās sagatavotos video par tēmu grāmatvedis profesijas labirintos. Savukārt nākamie uzdevumi bija jāpild uz vietas. Jauniešiem bija jāparāda zināšanas par grāmatvedības terminiem, dokumentu analīzi un izvērtēšanu, saimniecisko darījumu grāmatojumiem, tāpat jāpilda situāciju, uzdevumi, kā arī jāpiedalās viktorīnā, zināšanas vai veiksme. Forši, ka ir cita vide, ka var iepazīties ar citām skolām, var redzēt, kā tas citās skolās notiek, var redzēt citu pieeju pie tā konkursa uzdevuma, kas bija ļoti interesanti. Kā man šeit, ka tas ir ļoti labi, ka ir tāda iespēja. Grūti uzdevumi līdz šim? Nu, ir āķīgi, bet ja mācījās skolā, tad, protams, var ar visu tikt galā. Konkursa organizatori uzsver, ka šāds pasākums popularizē jauniešu vidū interesi par grāmatvedību. Tomēr profesijas izvēlē liela nozīme ir arī ģimenei. Esmu noskatījusi turpināt auditorus tieši, tāpēc es izvēlējos grāmatvedību. Un man arī ģimenē ir mamma grāmatvedē, un man tas ļoti piesaista. Konkursā gudrais grāmatvedis 2022 pirmo vietu ieguva mājinieki, komanda no Jēkabpils agrobiznesa koledžas. Otro vietu – Valmieras tehnikums, bet trešo vietu – Rīgas valsts tehnikums. Vēl konkursā piedalījās komandas no Ogres tehnikuma un Liepājas valsts tehnikuma. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.